kartiņas. Man pašam liekas tik dīvaini, ka es arī kaut kā visu mūžu tā esmu bērnībā skatījos, kāda rūpa pieredze citiem riņķī cilvēkiem. Kaut kā tā mēģinājis ar vienu apskaidrot galvu. Un tā, ko Bībelē raksta, apskaidrība un jogi un tā tālāk, man pēkšņi nesen pielieca, ka tā apskaidrība nav kaut kāda vispār tur Dieva apziņa lielāka, bet tā ir, par to runāja arī Jēzus, runāja visādi jogi, ka tas alkohols un dažādi narkotiku apdulināšanās veidi ir bijuši jau no cilvēkas pirmsākumiem. Un apskaidrība būtībā ir tikai mēģināšana palikt pie skaidra prāta, nest dzīves grūtības ar skaidru apziņu, neapdulinoties. Man tas tikai pielēc nesen. Tāpēc es esmu ļoti priecīgs. Te vēl ir Augusts Zariņš, kas rīko diskotēkas un arī cīnās par skaidru apziņu, ka jauniešu pasākumos varētu būt kaips no smukām meitenēm, no labas mūzikas, no mākslas, filmām, dejām, bet ne no kādām tur apdulinošanām vietām. Tad vēl ir Dainis Vītols, kas arī pats ir bijis grēcinieks, tāpat kā es, rīkojas pasākums, un viņam piederējas klubs un bārs un viss kaut kas, bet pats kā cilvēks, viņš vienmēr centies ir dažādas fizikālas un parapsiholoģiskas un jebkuras zināšanas krāt, lai savu apziņu apskaidrotu. Un galvenais viesums šodien ir Evalda Capiņa kungs, kas ir viens no Latvijas pirmsācējiem šīs apskaidrības kopā ar Dombrovska. Pirmsācējs, nē. Jā, bet ir Dombrovska kungs, kurš to Ziemeļblāzmas biedrību dibināja un visu. Ja jūs būtu tik laipni, pastāstītu, ka dzima Latvijas valsts vai paralēli bija arī šī kustība jau pašos Latvijas ielikt šūpu. Jūs varētu pastāstīt, kā dzima tā Ziemeļblāzmas biedrība un jūsu kustība jau Ulmaņa laikos, kā tas sākās? No mēs sākās Ulmaņa laikos. Ulmaņa laika sākās ļoti pieredzētā cīņas situācijā pret narkotikām, ne tikai Latvijā, visā Baltijā. Tur bija iesaistītas skolas, visa inteliģence. Un ja mēs palasām tautas dziesmas, tad tur jau ir cīņa. Nepatika pret dzeršanu. Ja kādu tautas dziesmu sarakstīja un izgudroja dzērājs pats, tikai labu. Raudādama meita nāca, iedzērāja tēva dēlu. Tā ir Latvijā. Dzērājam tas ir pavisam savādā. Redziet, visu laiku, es teikšu, arī senos laikos, ir dzeršana, narkomānijas lietošana, mīsies ar preddarbību. Es gribētu teikt, vispirms mums ir jāvienojas, kas ir dzeršana. Pirmkārt, tā ir vistipiskākā narkotiskā viela. Es, kas sarakstīju savas 5 grāmatiņas kā šī, tad es baidos teikt, ka alkohols ir narkotiskā viela, jo man nebija neviena oficiāla raksta, uz kuru balstīties, un lai tas nenāktu no manis, kaut gan man tas ir sen zināms, un kā vetārstam pavisam skaidri, ka tā ir vistipiskākā, visklasiskākā narkotiskā viela. Tie, kuri ir iegrimuši atkarībā, reizēs jautāju, kas ir atkarība? Kas ir atkarība no narkotikām? Tie mēģina nosmacēt cīņu pret narkotiku lietošanu, pret to, kurām viņi pakļauti ir. Tāpēc nemin un noklusē, ka alkohols ir vistipiskākā, visklasiskākā narkotiskā viela. Sena, ja kāds pārzina kaut cik literatūru,
un lasījis Odiseju, tad tur jau ir Homērs rakstījis. Saldais vīns daudz posta nodara, vai tu tik neesi dzēris, ka tukšu vien gribi runāt? Pārējie grieķi, visus mēs neminēsim, un es arī nezinu, es esmu vetārs tikai un kādos apstākļos, no man nācās dzīvot tādu izglītību, es varēju gūt, bet man jāsaka paldies tiem skolotājiem, kuri audzināja mani nedzert. Es jūs priekšā stāvu un runāju tāpēc, ka māte, ģimene mani audzināja par nedzērāju. Tas bija pirmais stimuls. Tēvs, vienkārši lauku cilvēks, brūvēja alu, rīkoja taukas, un ja kāds no vīriem piesdēl vai puikam, nav nekāda dzeršana. Un tā tas turpinājās manā dzīvē. Pirmā skolotāja, pirmie skolotāji, cerības pulciņš, zelta grāmata. Un tas jau bija pirmās neatkarīgās Latvijas laikā, un tur jau bija sekas no šīs mūsu inteliģences, no godīgo bērnu vecāku audzināšanas, kas redzēja dzeršanas postu. Starp citu, viena otra māte jau arī lielījās, ka tā no ir viršķības lieta. Otrai teica, manējais jau iedzer arī lielīgi. Pēc tam, ka viņa saņēma tādu dzīvi, kur bija jāsaka un jādzīvi. Dēla vece dod naudu, tad to viņa gan iedomāja, ka viņa lielījās. Nu, pie viena gribu pateikt arī kā vetārs, tam man ir daudz piemēru, no kā secināt, ka tā ir narkotika un tā nav vēlama. Studiju laikā nācās strādāt slimnīcā par sanitāru, kur viss redzēja un nebija nekas jālasa. Nu, tā es esmu absolūts narkotiku noliedzējis. Un alkohols mūsu situācijā ir visklasiskākā, vistipiskākā. Un to arī mācību grāmatās tagad rakstu, es varu pateikt, kur tas ir. Un neslēpju, bet kāpēc mēs ikdienā paši esam noskaņoti pret un slēpjam, ja runam par opiju, par mafiju. Jā, tās narkotikas, bet tās jau vēl nav iegājušās tik tālu. Bet alkohols, kā jūs domājat, kāpēc par to negribu runāt? Es pats dzēru. Nevis es, bet tas, kas runā, vai arī klusē. Un kā tad no sliktu runāsi par to, kas ko pats dari? Un šī ziņā vissliktākais piemērs ir tas, ko mēs saucam par mērenu dzeršanu. Un es jau sev uzstādu jautājumu, jo gribu atbildēt saviem kolēģiem, palīgiem arī es gribu uzstādīt. Kas tad ir tā mērenā dzeršana? Mērena narkotikas lietošana. Man šķiet, ka jūs visi man kolēģi piekritīsiet, ka alkohols ir narkotika. Un kā tā no narkotiku varētu lietot mērenu? Tas, ko dara ar lietotāju. Tur nav žopam jābūt. Nav bomzim jābūt. Nu, atkarīgi vienas vienīgas dzeršanas. Jau var pietiekoši būt priekšstata un slēdziena, lai atteiktos no šīs gadsimtu laikā ieviestās, uzspiestās tradīcijas. Tas jau nav domājot par cilvēku. Viss tas notiek tikai kāda dzērāja dēļ. Ja kāds... Es tagad gribēju to sarunu pavēst Dainim pajautāt. Jā. Kā tu domā, Daini, ka ir tik daudz tie apdullināšanās veidi, bet kas ir mūsos pašos tā vājā vieta, dēļ kuras mēs esam pakļauti?
Kā var saknē cīnīties, nevis pēc tam, kad cilvēks ir kļūst atkarīgs un būtībā jau tā kā ābols iepūks. Un tu pats esi gājis daudz dažādām dzīves tur peripētijām un bankratiem, traģēdijām cauri. Parasti cilvēki tādās situācijās uzreiz ķerās pie tā, lai aizmirstos, bet tu otrādāk vēl vairāk centies apskaidrot galvu un no šādu iegriezienu. Varētu mazliet pāranalizēt, kas ir tie cēloņi. Tās ir sekas, ka cilvēks jau pats grib tā kā aiziet bojā, pašnāvība, alkohola veidā. Kas ir sekas, kā tu domā? Vai es drīkst iespējams papildināt? Jā, tā ir papildināt. Jā. Tā. Mēs esam sanākuši, lai runātu par kaut ko nepatīkamu un parādīt, ka tas slikti ir. Bet kā būtu pareizi? Arī citās nozarēs cīnīties pret jaunām sekām, jeb arī radīt situāciju, lai tādas sekas nebūtu. Bet tas man interesē un no jums gribētu uzdzirdēt. Sāksim ar to, ka daudz grieži terminoloģijas jautājumi. Lai varēs salikt atbildes, ir jābūt pārliecinātam par vienu terminoloģijas veidu vai vismaz vienu izpratni. Jo es nevisai gribu iedzināties terminoloģijā, kas saucās, ka alkohols ir narkotika. Ja, nu, tikpat labi mēs varam teikt, ka arī cukurs ir narkotika, un kas droši vien arī ir, un kad šobrīd daudz lielāka nelēma un narkotika atkarīga no cukura nekā. Un tādēļ, tad mēs varam interpolēt to, ka alkohols ir vienkārši jau cukuru kvintesence, ja, un citi narkotiski veidi ir, nu, ir no līdzīga iedarbība, bet nu, varbūt es drīkstu jums jautāt. Jūs nostādījāt blakus alkoholu un cukuru, bet alkohols ir narkotika. Un kas ir narkotika atšķirībā no cukura? Cukurs arī sašķeļ, tiksim, ne. Šobrīd, ja mēs runājam. Nesašķeļ, jūs uzņemiet tējā ievārījumā cukuru, tur alkohola nav. Alkohols un cukurs ir divas dažādas vielas pavidā. No, nav būs tā. Viņām ir atkal, tad, nu, kur es iesāku to, kāpēc es tā pagriezu to jautājumu, tāpēc, ka par atkarībām. Narkotiskās vielas, ja mēs uzskatām tās vielas, kurām izraisa atkarība, ja, tad alkohols noteikti ir tas izraisa atkarības, mēķieši ir tas izraisa, nu, vairums narkotiskās vielas izraisa atkarība un cukurs izraisa atkarība. Tajā kontekstā viņas ir līdzīgs un alkoholis, kaut kādā mērā ir pārstrādāts cukurs. Nu, mēs to labi zinām. Nē, nu tas ir tehnoloģiski, ne par to nerunāsim. Kur ir tehnoloģija, tur arī ir kaut kāda cita sasaisti. Jā, tad cukurs ir alkoholis. Mums iekšā tā tehnoloģija atstāsim, bet uzņemam ar prāvi. Nu, tad tas bija viens tas sākums. Otra, mēs drusni tā kā aizgājām prom, jo līdz dāgi jautājumu atbūt. Ir nu, tas cēlonis, nevis tās sekas, ja tad ir otra daļa, ko jūs pilnāk kā daļa jautājumu. Kad ar sekām, es domāju, gandrīz nevar cīnīties, ja, jo vai tad ir kāda pierādība, ka sekām ir, šajās gadu tūkstošos ir bijušas veiksmīgas cīnas, ir cīnās ar sekām. Varbūt augstam ir taisnība, ka no paša sākuma, tad, nu, ja veido kaut ko, tad veido uzreiz tīru, jo pēc tam no sekām cīnīties nebūs iespējams. Bet atkal, mēs dzīvām uz planētas, kur ir brīvā izvēle, un, nu, teiksim, ir jāsaklabā arī šī brīvās izvēles iespējas. Acīm redzot, cilvēkiem nav vienā. Citādi mums ir. Bet mēs neesam vienādi, iedomājieties, bērns, smaudzītņi, ģimenē, skolnieks, jaunietis, spēka gadu cilvēks, vecs, pieredzējis cilvēks. Un tagad viņam jācīnās ar sekām, jeb ar cēloni. Kad būs, nu, sekmīga cīņa un kad nebūs sekmīga cīņa? Sekām nevar būt sekmīga cīņa. Tur
daudz filozofu teikuši, ka problēma nevar atrisināt tiem pašiem līdzekļiem, kā viņi redzas. Nu, tad ir jāpamaina to teiksim, līmenis ar kādu. Un tad cēloņus var izsināt ar drusku augstākas pakārtas līdzekļiem izpratni vai ko, jo sekas neizbēga, bet jācīnās jau ir ar tādiem faktiem, teiksim tā, vairāk no mazāk nepatīkiem faktiem. Jā. Un kā ar viņiem cīnīties, liekas, tā rezultatīvitāte pēc šodienas metodoloģijas joprojām ir neefektīva. Bet, ziniet, tā, mums te būtu vidū viens raksturīgs nepatīkamas dzeršanas un alkoholu lietošanas pārstāvis. Nu, jūs jau ziniet, es gribēju no jūs dzirdēt, kas ir narkotika kā tāda, kas ir, tur ir kaut kāda definīcija. Un jauns, un es viņam rādītu šito piedzerušos ļoti sabiedrībā nosodīt. Jā, jūs ļoti interesanti pagriezāt tagad sarunas gaitu, ka es šeit gribēju iesaistīt Augustu Zariņu, ka viņš ir jauna cilvēka pārstāvis pats, teiksim, ir diskotēku vadītājs, DJs, kurš veselu pūli atnāk 1000 cilvēku satrakojušies, viņš liek mūziku un viņš vada. Te es gribēju, kas ir tā narkotika, bet es to gribēju pārvērst tā, ka katrs cilvēks tur zivs meklē kur dziļāks, cilvēks meklē kaut kādu baudījumu, viņš negrib ciest, bet viņam ir kaut kāds baudas centrs sirdī galvā, un viņš grib izjust prieku, grib tuvību ar apkārtējumu. Bet vai to var citādāk izņemot, ja vienīgais tiešām ir šis paņēmiens, ko kunga aprakstīja no Homēra, no pirmsākumiem? Kā tu domā, August? Drusi papildināšu. Jā. Šis cilvēks, kurš mums sabiedrība, ne tikai mums, visai sabiedrībai. Un tie, kas mēreni dzers, kā saka, arī viņiem nepatīkams ir. Tie, kas nedzer nemaz, tas ar pirkstu viņam nerādīs un neļicinās. Bet viņš jauns neko nav redzējis, un viņš tagad redz, lai šitas piedzērušais sekas viņam neradīs kaut kādas nepatīkamas izjūtas, un būs pirmais stimuls. Nē, ar šo vielu ir jocīgi, es tomēr viņu nelietošu. Tātad viņam var būt kaut kur derīga arī cīņai. Nu, jā, bet tev ir tas. Piemērs izvēles iespēju, un kad tas pamats ir, jebkurā gadījumā pamats ir cilvēku izvēle. Otra daļa ir kā organismas uztveršot, jo arī dzīvnieki ir vairāk un mazāk dzērāji. Teiksim, brieži sēdās ābolus, kā pēc tam ābalē, un bauroja. Teiksim, un arī citi dzīvnieki, citi sēdes sēdās, un taisa jocīgas lietas, tas viss ir... Jā, brīģienes vēl grūt kukies. Tātad, bioloģija, viņi tagad izmanto citas bioloģijas, teiksim, īpašības, lai kaut ko teiksim, regulētu. Cilvēks ir ar citiem uzdevumiem. Mēs nevaram tīri interpolēt no dzīvnieku reakcijas. Jūs kā veterinārā zinātņu doktors, gan jau par dzīvniekiem diezgan labi zina, bet viņiem nav šī sabiedriskā funkcija, viņiem nav kaut kādu lielāku uzdevumu. Dzīvniekiem ir uzdevums būt par dzīvnieku, un viņam nav tur vēl kaut kā. Tad cilvēkiem šī dzīves sastāvdaļa, kad risināt problēmas ir uzlikts. Jā. Pie tam atbrīvās izvēles iespējā. Tad uzspiest pēc idejas nevienam neko ne. Cilvēki nedrīkst uzspiest ne valsts, ne reliģija, ne... praktiski neviens nedrīkst kaut ko uzspiest. Jā. Bet vai vienmēr? Nē, protams, ka nevienmēr. Jo pretīnāk otra puse, kad ir... brīvo izvēle nedrīkst būt tā kaut kas ietekmē citu brīvo izvēli. Jūs piemērs, ja kāds ir kļūst no neadekvāta sabiedrībā, tad viņš sāk ietekmēt citu brīvo izvēli un piespiežot to sako pārāk pievērst. Ja vadonis ir, teiksim, sabojājies, tad viņš, protams, visus savam dzīves veidam arī pakļauj savus sekotājus. Izveido likumdošanu, izveido
Un šobrīd ir ne tikai baboņi, ir arī soctīklos, kuriem ir miljoni sekotāji, kur arī dod tādu veidu paraugu. Rezultātā ir vesels paudzes, kas ir tā kā Bībelē. Mozus vadāja to sabojāto paudzi 40 gadus pa tūkstnes, ka no viņiem nekāds lietas koks neiznāks. Tāpēc Apiņkungs ir visu mūžu cīnījies ar šiem deģenerātiem vai tiem paraugiem, bet jūs aiztaisījāt muti, es gribēju izvilināt vēl no jauna cilvēka, ka mūsu paudzes mēs kaut kur esam jau norakstīti, mums neizdevās pārnest. Ka mūsu vadoņi būtu, es nezinu, vai Ulmanis dzēr vai nedzēr, bet kaut kā Ulmaņa laikos daudz kas tika sakārtots, un viņš bija tā kā tāds, nu, kuram visa tauta, viņš mīlēja kā sev pašu, nevis tikai savu ģimeni un savus rokas puišus vai tuvākos klases biedrus. Atstarp citu, viņš bija dzērājis vai ne? Ulmaņa. Nedzērājis. Ei, o tā ir laba ziņa. Paldies, ka varbūt vadoņs nedzērājis. Papildināšu. Dinijās, diplomātiskās. Nu, labi, mēs esam zināmi cilvēki, un mēs ar jums nesaskam dinijās, nedzirnamās. Tas piemēra pēc. Bet, kad diplomātijā augstas personas, valsts vīri, nu, kā tad nu visi saskandina un viņš nesaskandina? Gandrīz karš sākās. Ja vienam nedod roku vai nesaskandina, tad domā, nu ir tagad diplomātis konflikts. Bet viņa laika biedzi, ko teica. Ulmanis to glāzīti paņēma gan rokās, bet vai viņš pielika pie mutes, to gan neviens neredzēja. Tas tā par Ulmani. Viņš bija nedzerājis. Te nav no ko mums par to domā. Un arī valsts dzīve tā gāja. Tagad negribas par to runāt, bet skolas dzīve viss, tas jau bija pakārtos. Aizgriezt krānu, to viņš nespēja. Un to arī pagaidām nespēja. Bet uz to mums jāiet. Bet ar savu galvu, ja zivīgi galva sapuvusi. Tad gribēju to tavu piemēru ļoti skaistu. Tu mūzu nevelti dzirdējies. Bet 40 gadu arī ir ļoti konkrēti lietēt uz otru paudu. Jau, mums ir 30 gadu brīvvalstī. 10 gadus vēl dzērāji, aizies paudu. Pa mūdzu, kāpēc bija tas mēģis, kāpēc bija jāvada apkārt? Tāpēc, ka bija jāizmirst tā vargu, nu, varētu arī teikt, vargu psiholoģiju, vai vienalga tās paudzēs mantotās reakcijas uz verdzību. Ja? Tātad vajadzēja citu pilnībā kārtību, pie tam diezgan varbūt drastisku vai tādu, nu, pilnīgi uz citiem pamatiem organizētu, vai iegūt citu tipu cilvēku. Pilnīgi tā kā ģenētiski, cits tips. Vajadzēja pāraut to kādu to ķēdīt, jā. Un tas ir, jā, tas ir, tā bija metode. Tas nebija kaut kāds izdurēms, tā bija metode. Nejaušība arī nebija, viņš ļoti apzināt. Paldies, jums var tikai piekrist. Bet jautājums, ko šī gadienā mēs varam pielietot, jo mums iet grāvī ar dzeršanu, to jau mēs redzam. Mums dzeršana iet mazāk grāvī kā daudz citām svarīgākām. Nenovirzīsies. Jā, ja mēs mēģinām šodien piesaistīt Ulmaņa laikos, teiksim, tas pats vadoņus un visa sistēma valstī tika izveidot uz skaidrības, uz saprāta virsvadību. Šobrīd ir cita taktika valsts vadoņiem kopš 90. Un ko tas kungs? Ko dara viens un ko otrs? Es nolasīšu. Hitlers bija dzērājs vai ne? Arī atturībnieks. Hitlers. Paklausīsimies, ko viņš saka. Hitlers, kas ir Hitlers, neskaidrošu. Runa par iekarotām tautām. Iekarotām tautām nekādas potes, nekādu higienu, tikai šķi nabis un tabaka. Ulmanis. Dzeršana ir kauns un negods. Lai tēvi un mātes teica un māca saviem bērniem, ka dzeršana ir cilvēku posts. Es tāpēc tās divas bildes. O, cik jauki. Jā. Ir kaut kāda atšķirība čaļiem. Bet tagad es vēl gribēju tomēr iesaistīt Augustu, ka nu, vai ir alternatīva. Kur kā var jauno paudzi uzreiz, pirms viņi sāk dzert, pīpēt un šņaukt kaut ko, vai es nezinu, ko smērēt, vai ostīt,
vai ir kaut kādas lietas, kas tiešām jaunus cilvēkus arī viņiem dod kaifu, un vai tu augusts it kā iet pret trendu un tic, ka varētu izveidot klubus, kultūras noms, kuros nav tas vajadzīgs. Bet kā to vīziju redz? Var mums pastāstīt? Es to nesauku par alternatīvu, jo man liekas, ka es domāju, ka arī kā tas ir bioloģiski, tas droši vien tā nevarētu sauties alternatīvu, bet es arī pēc kā cilvēks ir uzbūvēts. Es domāju, ka tas ir drīzāk, ka vienkārši cilvēkiem ir jādod iespēja pieredzēt kaut ko, kas pieredzēt kaut kādu izklaidi vai to pieredzēt tos meklējumus, pēc kuriem viņi tiecās. Tā kā Daks teica, ka cilvēki tiecās pēc brīvības, pēc kopības sajūtas, pēc prieka. Cilvēkam ir pēc drošības. Pēc dažādām cilvēciskām vajadzībām un vērtībām, pēc kurām cilvēki tiecās, ir vienkārši, nu, ja mēs runājam tā kā par klubiem, koncertiem un mūziku vai filmām, tad cilvēkam tādā veidā tiek piedāvāts kaut kas, ko viņš var uzņemt kaut kādā veidā. Un reaģēt uz to emocionāli un garīgi. Un es domāju, ja tas piedāvājums ir pietiekoši kvalitatīvs, un ja tiek domāts tieši gan rakstot muziku, gan taisot tos klubus un vai koncertus, ja tiek domāts par to, ka cilvēki nevis bišķiņ iedzers un tad viņi apsēdīsies un paklausīsies, bet ka viņi pat nāks skaidrā un viņi nedzers un nepībēs. Un tam tai lietai ir jābūt tik foršai, kad ar to pietiek. Es domāju tā, bet es nedomāju, ka tā ir alternatīva. Es domāju, ka tas ir, nezinu kā to nosaukt. Tā nav alternatīva. Tas ir viens no vēdiem. Nu, alternatīva ir kaut kas noteikti pretējs, nu, tā ir saprast. Nu. Tas nekas tagad mēs. Bet tātad kaut ko viņam gribas, nu, būt izklaidētam, labi jūsties vienkārši, jā. Iedzer, redziet, narkotiku, un tur viss ir. Es vēlāk runāšu par ko. Bet ko varētu? Jums ir ansambļi, mūzika, māksla, sports visādos veidos. Bet par viņu mēs to? Citāda pieeja skaidrs, jā. Tas tieši, ja mēs runājam par alkoholu, tad tā ir tāda viela, kas ir iegājusies, ka par to vispār pat netiek domāts. Tas ir daudziem, tas ir kā pašu. Bet tu daudz zini, jauns cilvēks ir cevišķis, kas ir tie, kas vada to tautu, bērns un jauniešu. Tie ir kaut kādi mūziķi, dīdžeji, pazīstami tie, nu, tādi jauniešu vidū autoritātes, vai tu daudz no viņiem zini, kas nedzer. Un arī vai tādi klubi, pieņemsim, kas mums Rīgā ir klubi. Vai ir tādi, kuros vienkārši tur ir skaistas meiteņas, visi iet tur jautri dejo, tā kā es nezinu, laukos kaut kur varbūt Jāņos, bet arī tie Jāņi tagad ir pārvērtušies arī pa tādu nodzeršanos vairāk dienu garumā. Vai tu zini kaut kādas vietas vai cilvēkus? Kaut vai viena mūziķa, kaut kāds slavens DJs, un viņš skaidri pateica, nē, man patīk sievietes, man patīk dējas, patīk baigie basi, man viss patīk tur jaunākie stili mūzikā, bet šito draņķi, nē. Vat ir tu vien kaut vai zini Latvijā? Es, nu, tā ir mana pieredze vienkārši. Nu, es varu teikt, ka nē, es neesmu saskārējies ar tādi. O, kas traks. Vai... Tu neesi saskārījies. Ne ar vienu atturīdnieku. Ā, bet es domāju, pats esi saskārījies, iedzēris kādreiz. Jā, protams. Ā, nu, jā, bet Augusts
nonāca līdz arī tā kā pārējā līdz kaut kādam, es par viņu nevaru stāstīt pieredzi, bet tad viņš ar kaut kādām pārcilvēciskām grūtībām vairākas gadus cīnījās, kamēr pat nu, dabū nārā to iekšā to nāves dzeloni, jo no tā tā kā atkratīties laikam nav nevienam izdevies. Tāpēc no vienam es saku, ir dažādi. Tā iekšējā ķīmiskā reakcija ir, kam nav grūti to regulēt, un ir, kuri nevar, ja tā sasaist rodas, nu, to nevar praktiski, nu, ar ārēju iedarbību to nevar pārtraukt, es tā domāju. Nu, man liekas, tāda pieredze arī ir speciālistiem, bet ir dažāda šī, nezinu, konstitūcija iekšējā, ja? Ir, kuri sasaucās, un ir, kur nevisai. Nu, tad varbūt, ja, nezinu, zinātni doktors varētu apstiprināt, ka tad gadījumā ir tomēr trīs tika cilvēki, ir tādi, kuri ir izvēlējušies ne un nemaz, okay? Un, bet tad viņi nezina īsti, vai viņiem organisms ir predisponēts vai nav predisponēts. Nu, viņi vienkārši nedzeramies, viņi ir izvēlējušies, tā ir izvēle, ļoti normāli apsveicam visi kārtībā. Ir kādi, kas ir pārbaudījuši un iekvietuši, nu, tā ir drusku koriģēt, gribētu nosaukt, tā vairs no pilnībā tā cilvēka izvēle, tā jau ir nu, situācija, viņa tā atrisinās, jo ir tādā, tādi, nu, un tad tie pa vidu, tā ir savu mērenie un dzērēju, nu, rīkoties tā gan tā, bet kuriem nekļūst tā absolūta atverība, vienkārši viņiem nevietos tā pilnībā, jā, tad ir, viņi var attiekt. Tad faktiski iznāk, ka ir tā grupa viena, kas ir izveidojušies ne un nekad, otra, kur nevar iziet ārā ne tā, un trešai, kuriem pastāv, nu, teiksim, tie abi virzieni, bet, nu, ne tā, ne. Tā. Nu, jānonāk ir pie būtības, kas ir narkotika un narkotiskās jums. Es jūs pārtraucu ne jau jā, tikai gadu par cukuru un alkoholu, ka viru nejauksim. Alkohols ir sula sevišķa. Viena no tām daudzām sulām, kuras sauc par narkotikām. Un viņām visām ir kaut kas kopējis. Ja mēs sarindotu ikdienas vielas trīs grupās, nosacīti, absolūti tīri nebūs. Pārtika, absolūti vajadzīga un pārtika. Apmierināt, es gribu, ir nepārvarām. To mums Dievs devis dabadā tāpat ar ūdeni, ar auta ūdeni, nevis ar citādu var jau kādu šķidrumu. Un ir indas, kas obligāti ir kaitīgas, to neviens neņems. Piemēram, pēc es teikšu to pašu ciankaliju vai kādu citu, tur drusiņu un visu, to mēs negribam. Jo mums ir tieksme dzīvot, par katru cenu dzīvot, un ja tāda nav, tad es esmu sabojāts kā cilvēks jau. Bet narkotikas ir tādas vielas, kas nepiemīt atsevišķi citām, bet šitām obligāti narkotikā, kas iedarbojas uz centrālo nervu sistēmu, uz visu nervu sistēmu. Pirmām kārtām galvas un muguras smadzenēm. Tā jau sīkāk es negribu teikt. Pie kā katra dzeršanas reize, kā frēze cilvēkam nemanot, noņem skaidu pēc skaidas. Viņš nedzer vairs visu mūžu dzērs, bet viņš nav tas, kāds viņš varēja būt bez dzeršanas. Nu, redziet, te veselu lekciju, bet tas jāziņa, lai mēs varētu skaidri par to runāt. Tā tad ietekmē nervu sistēmu obligāti. Viņa var būt reizē arī toksiska viela, un bieži vien tā ir, un sevišķi toksiska. Bet tā ir narkotiskā viela. Sula sevišķa, kas iedarbojas uz nervu sistēmu. Un tā izspiež dabīgās baudas. Aizmirst. Ko jūs saucat par vēl dabīgām baudām? Jo kaut kur arī ēšana vai dažs lieto kaut kādu analgīnu vai ibumetīnu,
jebkura pieredums vai elpošana vai, es nezinu, seks ir kaut kāds briesmīgs, vai es nesen izlasīju, ka arī laulības pārkāpšana ir tik liels adrenalīns, ka viņš ir lielāks pat par pašu seksu, kā tā tie piedzīvojumi, ka tu slēpies tevi ķert. Tie ir mākslīgi izveidoti. Kā, ka mums ka ir... viņam vairāk kā par seksu. Ziniet, ir baudas, nu kās, bez ēšanas mēs nomirsim badā. Tātad Dievs vai daba mums ielikusi ir baudu mehānismu pājas. Sajust ar kārtīgi... Bet taču ciltis Tibetā, kas kaut jā, kā no saules, no vēju, viņi jā. Jā, jā, es nobeigšu. Nē, otris, tas arī... Trīs dienas jūs iztiksiet bez ēšanas. Ko? Bet pēc es tam... esmu arī, kad mēnesi padojies uz ūdens vai pilnīgi? Nē, uz dēšanu. Pagaidiet, citrons, medus, pagaidiet. Tā bija. Bez dzēršanas. Bez dzēršanas. Ā, tā es neesmu mēģinājis. Vēl mazāk. Varbūt jūs tās divas nedēļas bez dzēršanas iztiksiet. Nē, mēs bez dzēršanas. Mazliet medu, citronu, tā ir. Bez dzēršanas. Nē, vairāk kā trīs dienas. Bet, ka jūs padzeviet un ka jūs iedomājiet ūdens malku. Kāda bauda. Otrs, vēl dzīvības saglabāšanai, bez tā šīs baudas, bez seksuālās baudas, mēs nebūtu. Rišelijē kādreiz viena meitina teica, svētlīs tevs vai mīlēt ir grēks. Viņš saka, nu ja mīlēt būtu grēks, tā jau mēs nebūtu dzīvoši. Tā liela patika, nepārvarama patika, un ja tādas nav, tad kaut kas nav riktīgi. Un varbūt jau tētiņš vai vectētiņš mani ir savojājis. Mēs, laikam no Bībeles, tēvu grēki piemeklē, kurā tur augumā. Tātad mēs varam savu, teiksim, nākotni ļoti stipri savojāt ar to, kā es uzvedos. Un te mums ir jādomā, to drīkst, to nedrīkst. Nebīs man tā, un vai viņi tur tā šādā. Ne, viņu dēļ es nedrīkstu visu atļauties. Tas, redziet tā, es gribēju pasvītrot, ka narkotika ir īpaša viela. Te redziet, ir grāmatiņa. Nu, es profesoram Lazovskim vienreiz parādīju, un viņš man teica, jums par maz ir uzsvērts fizioloģiskais paēršanas, padzeršanās, seksuālais baudu mehānisms. Fizio, bet tas nav tikai mums, tas ir katram kaķim, katram putnam, katram zirdziņam un faktiski īstenībā katrai dzīvai būtnei. Šādā vai tādā veidā. Un tā mēs nevaram pārkāpt. Tas ir fizioloģiskais. Bet, kad teiksim par laulības pārkāpšanu, viņš sajūt baudu, cits sajūt baudu, kas spīdzina otru. Arī baudu savu. Tas ir cilvēka izgatavot. Starp citu, teiksim, sadists, viņš ir radīts. Viņš varbūt arī, teiksim, nu, kā attīstības stadijā esoša būtne ietekmēts ar kaut ko. Man gribas, lai mums būtu radīgāka tā saruna, redziet, vīrietis un sīviet ir viens, tikai jāsaliek kopā. Bet šitai pusē viena ir drusku citas, citi pienākumi par dzīvību, un otram ir citi pienākumi par dzīvību. Sievietai ir smagākais. Un to viņa izpilda konsekventi, kamēr viņa nav sabojāta vai iznīcināta. No, un, teiksim, pie mūsu pārnāmā tas būtu jāņem vērā no zinātnes viedokļa. Vīriets var nodzerties, pēc mēneša viņam dzimumšūnas būs normālas. Sievietei tā nav. Ja viņas ir izšķīstas, izvadītas, tad nākošās būs normālas. Sievieti piedzimst, sievišķies organismas, zīdītāji, piedzimst ar noteiktu skaitu jau embrionālā laikā izveidotu olšūnu aizmēķi. Pieņemsim, tas ir 500 vai 600, un katru mēnesi vienu vai divas vai garākas grupiņas novetojas.
un jādara tagad sievišķiem organismam pāri ar kaut ko. Domājiet, ka alkohols, alkohols ir viens no parastākām imdēm. Tad viņš ietekmē visu šito aizmetņu rindu. Jau nerodās. Nerodās. Viņam ir 600 aizmetušies un tik gaida kārtu. Šo mēnesi nenākušu mēnesi. Redziet, nu visu. Nu, bet tad iznāk tā, ka ja sieviete pirms dzemdībām dzer vai kaut ko lieto, tad tie jau ir modificēti, tie aizmetņi. Dzimst jau bērni ar kaut kādiem nepareiziem. Nav tā. Nu, tas ir tā tikai iespēja, kad var izmaiņas būt. Iespēja, jā, pieaug, protams, ar to, bet, nu, citādi jau ir vēl viens starp moments. Nu, DNS, viņš pats zina, kāds ir sākotnējais projekts. Bet DNS līmenī mēs jau esam visi tātad dzimstam predisponēti uz šo lietu. Nē, par DNS runāsim tad, ja mēs esam vienādi kompetenti par šo. Es personīgi domāju, ka jūs diezi vai būs, ne, pieņemsim, ka jūs arī esiet kompetenti. Nu, ja pieņemsim, tad visam drosti parunājam. Tāpēc, ka DNS veido pēc noteikti projekta cilvēku. Un tā projektu var sabojāt? Projektu, protams, ka var sabojāt. Labi. Bet viņu nevienmēr var sabojāt, tāpēc, ka vienmēr kaut kur eksistē sākotnējais projekts, pēc kur, nu, teiksim, var salīdzināt. Un tas ir, nu, tas tā ļoti vienkāršot, kā mēs ņemam. Tātad to arī, nu, es nezinu, droši vien arī dzīvnieku kaut kādā selekcijā ir skaidrs zināms, ka pareizi veidojot lietas, arī kaut kāds kļūts atjaunojās, ja? Un, nu, tātad es tikai gribēju paplašināt to, ka tā sabojāšana ir vienā virzienā, ja? Iespēja atjaunot projektu vienmēr arī pastāv. To, nu, teiksim tā, tas nav ķīmisks process, tas ir, nu, es viņu nosaukt, kā daudzdimensionāli process, ja, jo kaut kur jau tas projekts tiek novasīts, lai viņu atjaunot. Nu, un tad šajā gadījumā jau, nu, tā situācija cilvēks pārāk ilgi dzer, lai varētu pateikt, kad viss ir šobrīd, nu, ir izmainījies dzeršanas rezultātā. Nu, ikā brīdī atkal tiek tas projekts tiek koriģēts un salabots. Tā, bet kur ir tie rīdi? Citas lietas nejauks. Bet man patika te, es gribēju nocitēt, ka alkohols, tomēr to alkohols noziegumi, ieceres plus alkohols ir ieceru zudums, sekums plus alkohols neizdošanās, nodoma plus alkohols nepiepildīts vēlēšanās, turība plus alkohols ir nabadzība, saprāts plus alkohols ir neprāts, laime plus alkohols nelaime, veselība plus alkohols slimība, uzmanība plus alkohols neuzmanība, domāšana plus alkohols aplami spriedumi, darbs plus alkohols bezdarbs, ziedi plus alkohols tos nevajag. Cīņa pret alkoholu plus alkohols ir iznīcināta iespēja cīnīties. Teiksim tā. Bet, nu, alkoholā šeit mēs saprotam visu šīs apdolināšanos veids, ka cilvēki būtībā tic, ka viņu dzīve neizdosies, ka laimes nebūs, nekas nebūs, un tāpēc viņi jau iepriekš saprot, ka labāk iztrakoties, pagrimt, nogrimt un dzīvot dzīvnieciska dzīvi. Nu, kaut gan, nu, dzīvnieks arī acīm redzot var kļūt par alkoholiķi, bet varbūt apzinīgs. Bet es vēl gribēju Augustam paprasīt, nu, tādā ziņā, ka viņš ir pagaidām neprecēts, bet viss meitenes, kas skatās, ir talantīgs, bagāts cilvēks, vēl brīvs, ka es redzu, ka viņam ir tā, ka šīs apdulināšanās veida, bet otra vilkme ir šī vilkme pēc mīlestības, pēc kaut kāda partnera, un viņš ir arī tur vīlies, ka kādas meitenes, piemēram, tur pēdējā draudzene saka, tu esi pārāk jūtīgs, pārāk godīgs, pārāk sirsnīgs, nu, šausmīgi garlaicīgi. Tāds zanuda, ka, nu, ja, nu, ka izrādās tie, kas agrāk bija tikumi, tagad viņi pat skaitās tādā jaunatnes aprindā, vai tas ir tā kā netikums.
ka tikums ir, ka viņš ir jautrs, metru ģēģeris, viņam ir, viņš vienmēr ir pillā un visādas pekstiņas tais, un ar viņu vienmēr ir interesanti, kā ar klaunu mājās. Bet vai šis dzinulis, kā viņš tev pārveidojas dzīvi pēdējā laikā, kad tu saproti, ka tev ir jāizdara mājas darbs, jākļūst tur materiāli spēcīgam, tādam, ka tev vēl nav tā atradusies tā ideālā sieviete, bet vai tas palīdz? Tā kā Apiņa kungs teica, ka šī mīlestība un tas ir Dievs mums ielicis, ka tā tieksme var stāvēt pretī un būt daudz spēcīgāka par šo. Jā, tas ir pareizi. Es domāju, ka karmājas arī pēc man atmiņā atklājas atslēgas vārdi, nevis no tiem atslēgas vārdiem vērtības izteikti. Es domāju, cilvēkiem, kas kaut ko lieto, viņiem vērtības sistēmas savādāk nekā cilvēkiem, kas to nedarītu pēc, ka lai to nedarītu, tad vērtības sistēmas tajā svarīgākajās vietās jābūt, kā Dags teica, mīlestībai, jābūt cieņai, bet skaidru acis. Cieņai pret cilvēkiem arī, kas saturās, tāpēc viņam viss tā primitīvi runāja. Tā kā kungs teica, ka cilvēki, kas to kas lieto, viņi nerunās slikti par to, ko viņi dar. Tas... Tāds viesas kaut kas nav Ulmaņa laikos izrādās, Kārlis Ulmanis ir bijis atturībnieks un veidojis visu šo savu ģimeni Latvijas tautas. Kā tās vērtības sistēmas jau no bērdienām tiek liktas un ar ko iepazīst, un kā to diapazonu pavērt mums, kad es ietieku. Piedod, ka es tev patraukšu, bet es visu laiku to vienu domu atcerējos, ka tu visu laiku minēji par to izvēles brīvību, ka cilvēks atšķirās no tā dzīvnieka, ka viņš ir pilnībā pakļauts tikai šiem instinktiem. Mums ir izvēles brīvība. Bet es atceros, ka man no bērnības mācīja, tu neeji tur kaut kur, tur kaut kādi dod tabletītes tur centrā. Nekad neeji kazino, tur, kur spēlē uz šitiem tie, ja tu tur aizies, tad tu pazudīsi. Tur, ja tev ir tur mīļa draudzene, tad nekrāp, jo tu vairs nevarēs tev vienreiz piekrāp, jo tev būs tāds kaivs un adrenalīns, ka tu vairs nevarēsi samierināties ar to prieciņu, ka tev ir viena un tā pati sieviete gadiem ilgi. Bet kamēr tu neesi, tu izvēles brīvību izlietojies. Arī man brīdināja, ja tev kaut kādi vīrieši tur piedāvā, ka viņi nes, ko tev izdarīs no tiem. Un man bija tādi no vecās mācas vectēvi, tādi bauši, kur vēl tagad, es tagad nesen, man viens draugs aizved uz kazino, viņš tur iemet, un viņam tiešām kring, gling, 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 uzgriezās uz kaut kādu simts, beigās tur sāk kristies summu, un es jau, man atkal tagad ir lūpā āķis, es uzreiz domāju, nē, tur nemaz nekas nav, tur pa brīvu dod kafiju, visu kaut ko, bet es tā līdz saviem gadiem nekad tur tiešām klausīju, un nebija viss iekšā, kā zinu, nebija to darījis to un to, vēl joprojām izprovēt kaut kādas tur tās stiprās vielas, man kaut kādīgi tas darbojās, tie baušļi. Un tad, ko tu teiksi par tādiem baušļiem, kā jums liekas, kuram no kungiem, ka ir tā izvēles brīvība, bet tai pašā laikā ir tie svētie raksti un ir tie cilvēki, kas mūs dzemdējuši vai mums vēl labu, kuri ir uzlikuši kaut kādas baušļus. Vai tomēr vajag izlietot to savu izvēles brīvību, jo arī tikpat labi var aiziet bišķiņ pakarot Ukrainā un tad paskatīties, kā tas ir, ka tu šauji cilvēks un pēc tam tā kā nu nožēlot grēkus un turpināt būt tas pats agrākais. Diez vai tajā brīdī vai nu mēs tomēr klausam svētos rakstus vai kaut kādus, nu tā teikt, cilvēkus, mentors, kam mēs uzticamies vai kuri. Vienkārši, tu pats nu? Jau daudz arī tev nocitēji, tā izvēlas brīvība kopā ar mīlestību. Un līdzietību. Te ir tas atslēgs vārds, ka tu nevari tad darīt otram kā. Un šis ir, nu, varbūt tas, kas... Bet tas otrs ir arī mans ķermenis. Es
arī jā, šito jā. Te vajag glabāt. Kāpēc tam drīkst, bet šitam nedrīkst? Jautājums par jēdzieniem, ka mums ir jāzina, kas vispār ir mīlestība, kas ir mūsu ķermenis, arī, lai mēs pareizi domātu. Tieši tā, ja šīs zināšanas netiek no paša sākuma mācīt bērniem, viņas mācā atsevišķi, kā nu, vispār apziņa būtu atsevišķi no tā visa kompleksa un pietrūkst to līmeņu dziļumu, ko māc un šausmīgi novienkāršu ar nu, tādām pavisam, nezinu, lakanām schēmām, jā? Tāpēc vienmēr minēju to piemēru, ka vismaz nu, arī matriošku zināmā, kur ir septiņas tās pamata vēles varēja izmantot, lai pastāstītu, ka cilvēks nav viens, ka viņam ir, nu, varbūt centrā ir dvēsele, pēc tam ķermenis, pēc tam, nu, teiksim, emocionālais ķermenis vai nu, dažādas, teiksim, tās sastāvdaļas, kuras savstarpēji sadarbojas, jo un tāpat tās ir zināmas. Bet kāda nozīme te ir narkotikā? Mēs novirzām. Mēs ejam to ikā pēc. Jā, ne, atpakaļ nevajag, ziniet, savu problēmu. Organismu vada. Mēs zinām. Un tu nevar smadzināt. Zinām. No, mēs nevaram tiešā veidā kontaktēties ar to iedzimto, kas vada šo un darbību. Nu, jūtiši ar savu apziņu nedodiet personības komandas. Mēs to arī zinām. Mēs zinām, bet kāda nozīme tad narkotikā? Šeit iemācoties lietu saziņu, iekšējo ķermeņu saziņu, atkrīt jautājums ne tikai par narkotiku, apīt jautājums par Big Pharma. Kā mēs visai publikai, visai sabiedrībai šito varam iemācīt? Jūs te mums var dažiem tikai pateikt to. Bet citiem prātā viņš nezina un negrib zināt. Nē, bet nu kādas tu ieteikti metodas, lai varētu kādā, kaut vai tik mazā valstī kā Latvijā, tiešām mēģināt audzināt tādas supercilvēkus un jaunākās un vecās jogu zināšanas un visu, ieviest. Kas būtu jādara izglītības sistēmā? Teiksim, Apiņkungs ir 90 gados pārdzīvojis gan Ulmaņu laiku, gan pēc tam padomju, gan Vācu laiku, gan otru padomju okupāciju, gan pēc tam tagad šos brīvvalstus, cik jūs kopā 5 valsts iekārts redzēsiet. Un es gribēju prasīt, tieši izglītības jomā un šo baušļu sludināšanā un arī tas, ka Tulmeņa laikos pats vadonis un valdība bija tādi, ka atturībnieki viss tika virzīts uz kaut kādu skaidrību. Kā liekas, kas bija tās Latvijas šajā liktenī 100 gadu, kas gāja paralēli jūsu garam mūžam? Kuros brīžos jums likās, ka izglītība ir pareizā līmenī un valstiski tiek vadīta, lai tautu apskaidrotu? Jums tieši jautājums un es atbildēšu. Jā, mēs saistām to ar augšu, ar valdību, Ulmaņa laikos, bet arī citos bija. Nu, kur bija tā brīža, kad jums likās, ka viss iet pareizā virzienā, ka ir aktīva propaganda? Pareizā nekā, jo divas lietas, ļaunums un cīņa pret to. Un tie, kas cīnījās, nevarēja visu radīt savu cīņu tādā veidā, kā vajadzētu. Arī tagad tas ir. Arī padomju laikā tā nebija. Padomju laikā cīņa pret dzemšanu bija, lai saka, ko bija. Bija savsais likums, piemēram, kādu laiku? Nu, varbūt viņš der par to, citu reizi runāsim, parunāsim, ja būs publika ar mieru. Bet ir jau citas metodes arī. Bet, ja jūs pieminējāt audzināšanu, es, ka iesāku runāt, es teicu, es esmu nedzerājis tāpēc, ka es esmu tā audzināts. Un audzināšana, ko saistīti ir ar izglītību, piemēru pateikšu. Tad, kad mums trešā, tas ir otrā atmodarās, tautas fronte un jaunie laiki, un diezgan jau iestrādājušies, jaunais izglītības likums. Es domāju, te iet grāvi. Citu neko nevarēju, es jau nebiju te komisijā, kas to likums izstrādā. Es saistījos ar Saimu, ar izglītības komisiju.
dodiet lūdzu definīciju, kas ir izglītība. Man pašam bija skaidrs. Nu, man bija jābrauc uz Rīgu, un es pa ceļam satiku vienu ļoti cienītu mūsu skolotāju, kur arī mani skolotāji varēja būt tajā laikā. Un es viņai drošības pēc uzprasīju, sakiet mūsu skolotāju, kas ir izglītība, doda definīciju. Viņa uz mani paskatījās kā uz jocīgu, mums ļoti labi satiku. Ievilka elpa, kā audzināšana, zināšanas prasmi, to var vēlāk iegūt, bet jā, tu esi izaudzināts par draņķi, to vairs neizlabos. Redziet, bet kā ir tagad ar audzināšanu? Un kas ir audzināšana? Redziet, mēs par maz uzstādām jautājumu. Jūs runājāt, man ļoti daudzās vietās gribēja prasīt, kāpēc, kad, tā redziet. Un mēs gandrīz, jums ļoti patīkamas atbildes bija, bet jūs ar savām atbildēm, pēc manām domām, te būtu labi, ja mēs divi vien būtu, tad es uzreiz pārtrauktu savādāk. Jā, jo Daiņas ir demokrāts, un viņš ir, tā teikt, brīvās gribas sludinātājs, vajag visu izprovēt, un tāda pārcilvēciskām zināšanām. Uz jūsu rēķinā es nevaru to atļauties. Te jau ir atkal, kas ir brīvība. Jā, reizi dzīvot, sevi saglabāt, tā kā Dievs vai daba man nolikusi, bet uz jūsu rēķinā nē. Un jums nav tiesības uz mana rēķina. Un atcerieties, ko Čerčils teica. Čerčils teica, tā ir viena draņķīga iekārta. Bet kamēr cita nav izgudrota, ar to jāsamierinās. Redziet, ka mēs to demokrātiju iedomājamies attiecībā uz mani visatļautību. Nē. Viņas arī ir. Un uz viņu rēķina es nedrīkstu. Un, ja tu atļaujies, jāpiespiež ar varu nevar. Vajag, ja tu visiem par kaitīgumu esi, vajag. Nu, es gribēju papildināt Apiņu kungu par to audzināšanu. Tā bija ļoti svarīga doma un vispār svarīgs iedzēns, kurš ir tā kā izzudis, ka ir palikusi izglītība un tagad ir izglītība par tur geju un transvestītu un dažādiem tur zāles, šņaukšanas, pozitīvo ietekmi, bet vai to, teiksim, audzināšanā, nu, tas neiekļūst? Izglītības līkums varat nolasīt viņu. Nu, augstu var nolasīt. Tā, ievada mums ir. Līdz ievadam faktiski, vairāk nevajag. Līdz ievadam šo? Vai ievadam? Nu, labi, šitos divus. Noteikti ievada. Numur divi. Koncepcija audzināšanas darbībai pamatizglītības un vidējās izglītības iestādēs. Ievads 1999. gada 1. jūnijā Latvijā spēkā stājās izglītības likums, kas nosaka, kā izglītības procesa sevī ietver mācību un audzināšanas darbību, kuras rezultātā veidojas zināšanu, prasmju un attieksmju kopums. Tālāk laika neizņēsim, te ir arī rakstīts, kas būs, ja neaudzināsim. Arī rakstīts ir tā audzināšana. Kadreiz viena sieviete sēdēja uz soliņa, un viņai nepazīstams kungs. Nu kā jūs vai kā? Un bērniņš uz rokas, un nu, sākas par audzināšanu izrādās, viņš profesors ir. Un viņa tagad prasa, no cik gadiem jāaudzinā ir. Cik jūsu bērniņam gadu? Viens. Nu, tad tik daudz jūs esiet nokavējusi. Un tā. Bet ziniet, par bioķīmiskām un gēnu lietām, par tām tagad nerunāsim, tikai virsrakstos varam, jo tā gana ir. Tik sarežģīta lieta, ka kas nav bioķīmiķis, tam nav gandrīz iespējas līdzrunāt. Nu, bet man galvenais liekas tas, ka
saruna arī virzās uz beigām, ka katram cilvēkam, kurš piedzimst šai pasaulē, tagad tā mīlestība ņem virsroku kaut kur sevišķi Indijā, Afrikā, Ķīnā un jau ir 7 vai cik tur miljardi, bet neskatoties to, cik viņš tur nabadzīgā vidē, cik katram mums tie gēni droši vien kaut par to mēs runāsim nākošreiz, ja mums atkal Apiņu kungs pagodinās un atbrauks uz Rīgu. Bet es gribēju teikt to, ka katram šūpulī ir ielikts, vai viņam ir visas spējas, un viņš var realizēties pats, atrodot citu vidi, izmainot, tiekot ārā no dzērāja vai korumpantoja, vēlas viņa zina, kādā viņš piedzimst zaņķī. Ja viņš kaut kādā veidā viņam ieliek apziņā, ka ir jāatrod cita vide, citas skolas, citi draugi, katram ir ielikt šūpulī viss. Viņš var kļūt par Einšteinu vai par ģeniālu mūziķi vai par Jēzu un realizēt arī pārcilvēcis kaut kādas spējas, ja viņam ir labi skolotāji kaut kur tālos austrumos vai Tibetā. Tā ir ļoti svarīga doma, un es arī neticu tā, ka kaut kādi gēni vai ir predisponēti jau visu mūsu latviešu tauti nodzērusies, un nākošās paudzes arī piedzimis jau narkomāni, jau šūpulī. Es arī ticu, bet cilvēku to, ko jūs teicāt paudzināšanu no pirmā gada, ka man, piemēram, arī bērnībā likās, man tik stingri tur vecāmāt, vectēvs, kas tādi tur vēl viņi deņīki un armijā, tur lielā amatā un vecāmāt, visi tādi it kā mietpilsoņi, ļoti stingri tā cilvēki ar pareizām prasībām. Man likās, nē, es gribu būt tāds arī kā brīvs cilvēks. Bet tad es sapratu, ka ja es esmu saņēmis tādu stingru audzināšanu, tad maz lietiņ, viss tas pārējais uz tās formas liekas nu, arī interesants. Liekas interesanti, ka ir kaut kādi tur vīrieši, geji, ka ir iedzērāji tie un tie. Bet tajā brīdī, ja paša audzināšana izzūd un visus mūs jau audzina, kā šos izlaistos, kad nekādas audzināšanas nav, visu vajag izprovēt, viss ir brīvi. Kuri tā audzina? Nu, tad es saku, ka vairs arī nav prieka. Ja es teiksim, nu, es nedzērāju un pieņemsim vienreiz mūžā es iedzēru vai pārkāp laulību. Būtu vēl kaut kāds prieciņš, bet tad, kad tu jau piedzimsti un tevi izaudzini, ka visu vajag, tad nav arī prieka. Ja tu jau dzer katru dienu litriem, vairs nav prieka. Es saprotu, ka pirmā periodā cilvēkam no dzeršanas prieks, bet tad, ka viņš jau dzer defaultā, katru dienu tur pus litri, viņam visu laiku ir sāp galva, visu laiku nāk vēdiens, un viņš nav vairāk, nu, tur nav nekādas baudas. Pa to es gribēju teikt, ka tā audzināšana, pat ja mēs viņu pārkāpjam pa bišķiņam tos baušus, bet viņa bija pamats, kas arī rada prieku iedzert, prieku kādu tur noķert brūti, prieku kaut ko pārēsties pa svētkiem, bišķiņ pa daudz šašliks un tā tālāk. Bez šīs stingrās audzināšanas viss zaudē jēgu. Ja visu laiku ir ekrānā tikai plikas dāmas, vairāk viņas kļūst neinteresantas. Ja agrāk bija tā, visi staigāja apģērbt un vienai višķiņa kaut kāda krūtas paspīga, visiem uzreiz bija kārumniekiem liels prieks. Bet ja tagad ir sievietes galīgi plikas visur presē, ekrānos un uz ielas, tad vairāk patīk tagad apģērbtās, kas ir musulmanietis tādas noslēpumainas. Tā kā es to virzītu to sarunu uz to, ka es pat šobrīd nemāku nekā parekomendēt tādu stingru purtēnu skaudzināšanu un kā viņu paslavēt. Bet es saprotu, ka jūs mūs virzījāt 3 dažādus vīrus no savas pieredzes augstumiem un ilgā mūža un ļoti darbīga mūža, ka jūs sarakstīsiet daudz grāmatas un krājas arī no visas preses un no apkārtējiem cilvēkiem, lai savu to ticību tādam dzīves veidam propagandētu. Un tāpēc mēs te arī paši visādas muļķības sarunājam, bet jums sirsnīgi paldies, Apiņu kungs, ka jūs dalījāties ar mums. Atļūsim. Un
Tā, es beigās gribēju teikt, lai katrs no klātnesošiem arī vēl kaut kādu savu vārdu pasaka, kā viņš domā šo sarunu pabeigt. Apiņu kungs, lai pēdējais pabeidz to sarunu, vēl tu Daini un tu Augustu. Es jau pateicu kaut kādu, kas man sarunas gaitā radās tāda, nu, tēze un sapratni, ka vajag to audzināšanu atkal izprast, kas tas ir. Ar ko tu Daini no šī sarunas ieguli un tu Augustu? Ļoti pareizi, jā, pat audzināšana, bet tur ir tas arī tas kompleksais moments, kad nevar būt tikai nu, tehniskās attiecības. Tā audzināšana jābūt ar citu līmeņu zināšanā, kurš šobrīd necenš dot to, ko tu arī teici. Ja tad ir jābūt skaidrība, ka ir tie piemēri. Arī pārcilvēciskās lietas. Pavadnēst, ir NASA arī pētī, ir tūkstošiem cilvēku, kur nu, formāli neatnevis nemaz vairāk. Jā. Tiksim, nu, var pieminēt. Mēs esam nu, 7 dienas neic vispār nekādu ēdienu, atvērts tikai tīru ūdeni un zinu, nu, apmēram zinu, kas notiek ar pārvērtību. Un zinu cilvēks, kas var 22 apmēram ir mani draugs, nu, kas arī Indijā bijis ciemos, viņš ir nu, pārpa 20. Tāpat, man arī gadījies vēl vairāk. Tur nav nekas tāds grūts. Tehniskais tā organisms cilvēkam ir tāds, kas spēj pārveidoties un piemēroties. Un šunām, vai precīzāk DNS, kas var būt šo un to sistēmu ir jāsaņem komandu. Un tā nākotne ir tāda, kad cilvēks ar apziņu iemācās to iedzimto vai DNS vadīt ar apziņu. Un tas nav tā, ka tas ir dabiski iegulēts, ne, jo iznāk nu, tā kā jocīgi. Un ja tam pievērstos un to mācīt, to praktiski jautājumu par slimībām, dzīves ilgumu un atkarībām no kaut kādām vielām, nu atkrist pat par sevi, varbūt ne visiem, ja, jo cilvēki nebūs vienādi, ja, nu, teiksim, arī nekārt, kā saka, cik ceļi pie Dieva, nu, 7,5 miljardi, no cik cilvēku uz pasaules tik ceļi, jā. Tad nav neviena reliģija pāri citām, nav neviena koncepcija pāri citām. Viss... Bet kur ņem tāds skolotājs, kā to izglītības sistēma, kaut vai tik mazā valstī kā Latvija? Es mēģināt, jo, ja tu nogriezi un pasaka šito, mēs pazīstam, tad tā kantaina, kaut ko mēs, nu, tad par to kantainu runāsim, bet apaļo neredzēsim. Un nedod Dievs, ka tas ir vēl... Nu, tad vajadzētu veidot formā. Kaut kādu komisiju, kas, teiksim, iesaka izglītības ministrijai. Tā kā Apiņkungs arī teica, ka viņš jau 90. Redzēja, ka izglītības pati pamat koncepcija iet nepareizā virzienā. 99. Tas nozīmē, ka būtu svarīgi, lai no apakšas nevalstiskas biedrības, tādi kā mēs, jā, teiksim, no, apkopojam lūzu, aicinam šeit uz Kapie Artmju Ziemu galeriju, Apiņa kunga garīgā virsvadībā un cilvēks, kas gribētu izvirzīt šādas tēzes, kā viņas apkopot, izveidot kaut kādus ieteikumus un lūdzu. Mūsu valsts ir tik maza, ka no apakšas un no šie, līdz pašam ministram ir iespējams aizlausties un šos ieteikumus virzīt presē viss, tikai vajag idejas. Šodien bija ļoti jauki, ka bija divi kungi, kas atkal katrs mazliet papildināja otru po augustu. Man nav ko teikt, es tikai pateikt, es priecājos par katru cilvēku, kurš vispār dzīvo skaļā un mārķo. Man tas ir jau piedzīvojums tādu cilvēku satikt. Tas ir arī pierādījums tam, ka to var izdarīt vispār, kas arī ir ļoti interesanti. Es domāju, ka var daudz ir palaišanāt, ka vispār to nevar. Bet es dotu vārdu apmīkumam, jo man interesanti. Bet es vēl gribēju pieminēt, ka Augusts atkal meklē telpas, ka visur ir, visi klubi ir tieši dzīvo uz alkoholu un arī vēl stiprāku vielu lietošanu, bet viņš pats būvē skaņu apratūru ļoti spēcīgu, kura arī ietekmē cilvēku, rada viņam zinām eiporiju muzikālu. Un viņš uzskata, ka ar to vien, ja viņš atrast kādu pretalkoholu biedrību, kas ļautu tajā klubā, teiksim, spēlēt mūziku, bet ar noteikumu, ka tur netiek pārdots apdulinošs vielas. Viņš mācētu ieviest šādu jaunu klubu tīklu, tikai nu, visi klubi ir atkal par maksu un atrast, nu, mēs to esam mēģinājuši, bet tas ir ļoti dārgi. Tāpēc svarīgi konsolidēt spēkus tādiem cilvēkiem dažādu profesiju, kuri
uzskata, ka šī mūsu saruna nav muļķīga un ka šie dzīves ceļi. Tāpēc, ja kādam atkal ir idejas vai ir telpas brīvas, tad dodiet ziņu. Augustam ir laba aparatūra un mūzika, kura var aizvietot. Man, jā. Man liekas, ka mēs vasarā nav divas vietas netieši sajūtas. Tās lietas, kas ir saistītas ar audzināšanu un iedzimtas. Iedzimta lieta ir mana apdāvinātības mūzika, konstruēšana, matemātika, literārās. Tās ir iedzimtas. Bet gudrība ir ieaudzināta, tā teicis Aristoteles. Tā ir morāles augstākā pakāpe. Man dzīvota jums kopā, jums pāri nedarot, pašam saglabājoties. Un tas no dažādu cilvēku grupu atkarāsies, kā es pie tā tikšu, tur jau var maisīt arī. Bet tas tikai ir viens temats, kur mums derētu paplašināt. Audzināšanas un gudrības nozīme. Mēs skaitam. Ikdienas cilvēks skaita, ka gudrība iedzimst. Cik viņš labs man? Nē. Cik viņš var būt jauns? Tas apdāvinātais matemātiķis, ja mūzikas. Un ar savu apdāvinātību, cik daudz jauna nodarīja. Gudrība ir ieaudzināta. Tāpēc es arī braucu uz Saimu. Lai būtu runa par to, kas ir izglītība. Tieši tāpēc. Es esmu nedzērājis, bērnības gadi pagājuši, ko mamma audzināja, tas ir mugurkauls. Bet kāpēc tas būtu vajadzīgs? Dzīvo kā gribi. Bet man nav iespējas, man vienmēr ar jums jārēķinās. Un es esmu nedzērājis, jums gribu pat. Aktīvs, nesamierināms, ka man vajadzēja saskandināt ar prezidentu Tosku, es attiecos, riskēdams un ārkārtīgi apvienošu prezidentu. Un to es visu darīju jaunākās dēļ. Un kaut kas, kas grābi miljonus un zeltu, viņiem ārkārtīgi vajadzīgs, lai tā jaunatnē sabojāta, samulsināta un par nedzeršanu ir nedomāta. Bet bez jaunatnes nav dzīvības. Tātad es nedomāju par sevi ar šo nedzeršanu, par dzīvi, to, ko Dievs devis. Par jaunu es būšu miris, bet mans daudz, mana meita, esmu pats. Un viņus es neļaušu sabojāt nevienam, un arī pats to nedarīšu. Par dzeršanu jūs pieminējāt, jā, jūs tur ir viena dzeršana, es piedodu. Tā ir, tā cilvēki saprot. Un tagad tā skaistā tradīcija, kas bija Jāņa tēma, režisora rokās, ir nogrūsta un Jāņa pārvērsts par vienu izdzēršanos, un būtībā viņu vairs nav, bet vienu vietu es zinu, kur savu grēdus nosmēja bezpiliena augumā. Bezpiliena augumā. Par to citreizi. Nu, galveno es laikam pateicu, bet augums, tāpat kā visas nakti, ir viena dūra un nav šķirams. Un reklāmas, ja piemin, ka tas ir kaitīgs. Kaitīgs ir daudz, kas cukuru pārdozēt arī kaitīgi. Ar to, ziniet, ir ārkārtīgi plaši vārti visai narkotikai jūši. Varbūt tas ir saņēmuši katru nedēļu pastkastītē ar tām alkohola šķirnēm.
un alkohols, kā tīks veselībai, vai kā tīks veselībai. Tūkšas runas, tas nav, neko neaizmirst. Ziniet, par šito ar vienu reizi nepietiks. Šitai grāmatiņā ir faktiski visas tās tēmas, ko es esmu paredzējis. Viņas ir ļoti konspektīvas, bet man gribētu uzskatāt, es tomēr un sevišķi jaunieši zināt. Bet to grāmatu var arī vēl dabūt patreiz veikalos. Varbūt, ziniet, pateikšu, ka tā ir beidzamā grāmatiņa. Man tādas ir piecas. Un pirmo es ar cepuri rokās, jo man naudas nav. Bet, ka bija ko parādīt, man atpūtās cilvēki, kas samaksāja. Tagad varbūt jautājums, vai vajadzētu grāmatu. Man liekas, lai ne, uz mani tas ne, es ar mēru zinu, man neinteresē, ne. Es tikai domāju to, ka ir tādas lietas, kuras nevar vienreiz izdot kaut kādu grāmatu, vienreiz nolasīt lekciju. Arī mums šeit notiek regulāri tādas kā klubs un katru nedēļu sarunas par latviešu valodu vai par to, ka vienā zemē jābūt vienai vadošai valodai. Ir tādas lietas, kas ir jāpilina vēl un vēl, un nāks katri jauni bērni dzimis, viņiem šī audzināšana būs vajadzīga šīs tēzes, un tas būs bezgalīgi. Ir jābūt tādiem, kā preambulā rakstīts, nevis, ka tur es nezinu, kas jāaizsargā arī mūsu valsts vīrus, bet ir jāaizsargā arī šī tautas garīgā tīrība, jāaizsargā valoda, un tāpēc domāju, ka tādiem klubiem un te jūsu darbībai mēs varam piedāvāt savas telpas, kā jums ir atkal laiks vai spēks atbraukt kādreiz mēnesī, tad mēs aicināsim cilvēkus atkal uz tikšanos iepriekš jau. Jūs teicāt, jūs vajadzēja teikt, mūsu, jūs esat daļa no tā, ziniet. Un jums, ja jūs īstenē izprotiet mans cīņas un darba būtību, iepazīsimies strādās. Jā, sirsnīgi paldies visiem klātesošiem, Daini, un gaidīsim atkal nākošo tikšanos.